Re, viss ēters ir te! Aizsūtis sevi uz Ķīnu. Tāds nosaukums ir Latvijas pasta jaunākajai akcijai. Tajā var laimēt ceļojumu uz Ķīnu, bet, lai tajā piedalītos, obligāti jāveic pasūtījums Ķīnas AliExpress tiešsaistes tirdzniecības vietnē. Kāpēc Valsts kapitāla sabiedrība savā akcijā izceļ vienu konkrētu starptautisku interneta tirdzniecības platformu? Plašāk Ilja Kozins. Latvijas pasta akcija aizsūti sevi uz Ķīnu tiek rīkota sadarbībā ar vienu no Latvijas turisma aģentūrām. Laimestu 4000 eiro vērtībā apmaksās no Latvijas pasta mārketinga budžeta. Akcijas galvenais nosacījums, ka ir jābūt pasūtījumam starptautiskajā interneta tirdzniecības vietnē AliExpress. Atbildot uz jautājumu, kādēļ tiek izcelta tieši viena konkrēta tirdzniecības platforma, Valsts kapitāla sabiedrībā norāda, ka AliExpress ir nozīmīgs Latvijas pasta tirdzniecības partneris. Vismaz ceturtā daļa no uzņēmuma apgrozījuma ir pateicoties AliExpress sūtījumiem. Taču tas nav galvenais iemesls. Galvenais iemesls ir, lai mēs veicinātu sūtījumu plūsmu, jo tie ir mūsu ieņēmumi. Un mūsu klienti saņem ārtāk arī šos sūtījumus, atgādināt klientiem par to, ka tātad muitas procedūra šobrīd ir daudz vienkāršāks nekā tās bija pagājušā gada vasarā, ko mēs redzam joprojām daudz klientu to nezin. Nu, un, protams, arī veidot labas attiecības ar savu faktiski lielāko sadarbības partneri. Arī uzņēmuma kapitāla daļu turētājs Satiksmes ministrija ir atbalstoša. Latvija ir interesēta, lai Rīga būtu Baltijas tranzīta mezgls avio kravām, toskaita pasta kravām. Turklāt vēsturiski Latvija izveidojusies laba sadarbība ar Ķīnas piegādātājiem. Mēs atbalstām visus darbības, kas ir vērstas uz šo te sūtījumu veicināšanu un aktīvu Latvijas iesaistīšanos Ķīnas sūtījumu iegādē. Pagājušajā gadā mēs saņēmām vairāk kā 480 lidmašīnas ar pasta sūtījumiem no Ķīnas. Latvijas pasts vērš uzmanību, ka uzņēmums rīko arī citas akcijas, iesaistot Latvijas uzņēmumus, piemēram Madra Cosmetics, 220 LV un citus. Ilja Koziņs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.